Re, viss ēters ir te! Taču klasiskā mūzika un joprojām arī ētiļu mūzika nenoveco un tā visticamāk būs vienmēr klātesoša mūsu cilvēku ausīm un arī sirdiem. Tāpēc Rīgas Doma baznīcā 14. jūlijā tiks atklāts starptautiskais ēdiļu mūzikas festivāls Rīgas Domas 2021. Jā, tajā kopumā izskanēs 11 dažādi koncerti un būs dzirdami nevien latviešu mākslinieki, bet arī ārzemju viesi. Festivāla atklās koncerts ar Bachu un Nīderlandi. Kādi vēl koncerti gaidāmi? To skaidro devās kolēģe Ramona Salmiņa. Rīgas Domas vienmēr bijis latviešu mūzikas attīstības virzītājs un jaunradas iniciators. Šeit skanējusi gan drīz vai visa latviešu ērģeļu mūzika. Un pavisam drīz gaidāms skaists notikums – starptautiskais ērģeļu mūzikas festivāls Rīgas Domas 2021, kurā izskanēs īpaši festivālam sagatavota koncertu programma. Festivāls šogad norisināsies jau 34. Gadu un kopumā izskanēs 11 koncerti, kuros, kā saka viens no ērģelniekiem un Rīgas Doma direktors Aigars Reinis, mēs pievērsīsimies ļoti dažādām sfērām. Gan sākot ar tādu klasiku, kas ir tāda vācu romantika, kas tieši šim instrumentam ļoti piemērota, gan arī latviešu komponistu jubilējām šajā gadā, piemēram, Imantam Kalniņam kopā ar Astoram Piecolam 100 gadi. Ja, Imantam Kalniņam mēs vēl nesen nosvinējām lielu jubileju. Tāpat arī netradicionāls programmas, kā piemēram Filipa Glāsa nakts vai ēdeļu duets ar citu instrumentiem. Tā kā es domāju, katrs klausītājs atkal no jauna varēs piedzīvot šo klātienes koncerta prieku un dažādās koncerta programmās. Festivāla organizātori atzīst, ka ar lielu lepnumu saka, ka gaidāmais notikums ir starptautisks festivāls, jo pēc ilgāka pārtraukuma piedalīsies arī ārzemju ērģelnieki. Piemēram, Leipzigs Gewandhaus ērģelnieks Mihails Schönheits, kas ir viens no tādiem lielākiem speciālistiem Vācijā, arī pie mums viesosies. Nu, viņa programma veidot ap Merseburgas baznīcas ērģelēm, kas ir būtībā lielākās, vēl pirms Valkera. Šeit arī ļoti nozīmīgs romantisks instruments, kur Ferenc Liszt šim instrumentam rakstījis skaņdarbus. Satiekam arī ērģelnieci Diānu Jaunzemi Portnaju, kura neslēpi, kā ar lielu prieku gaida brīdi, kad atkal varēs muzicēt klātienē un satikt savus klausītājus. Kopā ar savu kolēģi ērģelnieci Ilonu Birģeli mēs uzstāsimies ērģeļu duetā. Proti, spēlēsim četrocīgi un pat četrkājīgi, bet ar to mums vēl ir pamaz. Mēs pieaicinājām arī situm instrumentālisti Virģīniju Laubi Vītiņu. Un kopā veidosim tādu diezgan iespaidīgu programmu ar nosaukumu Vasaras vidū, kas būs krāšņa, bagātīga un arī efektīga. Organizātori uzsver, ka katrs no gaidāmajiem 11 koncertiem būs pilnīgi citādāks, gan no latviešu mākslinieku puses, gan arī no ārzemju viesiem, tāpēc nevienu konkrētu koncertu neizceļ, bet vēlas pievērst klausītāju uzmanību visai sagatavotajai programmai. Ramona Salmiņa, Nikita Aleksejevs, Latvijas televīzija.